Ar kopējo devīzi Ko vadis, jeb kurpējam, sākas 7. Rīgas startautiskā tekstilmākslas un šķiedras mākslas triennāli. Mākslas muzejā Rīgas birža un dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā atklātas vērienīgas izstādes, rosinot pārdomas par mākslas attīstību mūsdienās, kā arī globālām ģeopolitiskām un sociālām problēmām. Mākslinieki ir ārkārtīgi darbojušies ļoti nopietni. Domājuši par mūsdienām, par sociālpolitisko situāciju, par politiku pasaulē, domājuši par karatēm, par bēgļiem. Kopumā šis ievērojamais tekstilmākslas notikums pulcē gan arī 80 dalībniekus no 30 valstīm. Pieteikumu skaits bijis daudz lielāks, izcilākos darbus atlasīja starptautiskā žūrī. Mākslinieka atsaucība bija tik tiešām neiedomājama milzīga. Ja? Bija atsūtīti 276 pieteikumi no vairāk nekā 40 dažādām pasaules valstīm. Ienākot izstādē Rīgas biržā, skatītājus kā pirmais sagaida Norvēģu lietuviešu autors darbs, kas radīts reaģējot uz Krievijas sākto karu Ukrainā. Tas bija veids, kā tikt galā, kad jūties tik bezpalīdzīgs un domā, kā tas vispār var notikt laikā, kad mēs dzīvojam. Šeit ir atsauc uz lietuviešu pasaku par egli, zalkšu karalieni. Radot šo darbu, biju Norvēģijā tā ir kā dienas grāmata, klausoties lietu un domājot, kurp dzīvē doties un kā redzēto lietus ainavu interpretēt. Šis darbs radīts, kad bija apjukuma gads visā pasaulē. Likās pasaules gals. Bija Covid mājasēde, dzīvoja viena un apkārt Kalifornijai plosījās ugunsgrēki. Visur izliktas zīmes turēties 6 pēdu attālumā. Izstādē dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā izvietot objekti, kas aplūko dažādas ekoloģijas, sievietes pasaules un mākslas attīstības aspektus. To ievada ironisks igauņu mākslinieces paklājs ar nosaukumu Sūdrallā, kas atspoguļo pēdējo gadu notikumus. Turpat blakus latviešu autoru Dzintras Vilks darbs par bēgļu tēmu, Pēters Sidara plasmasas korķīšu instalācija un jaunās mākslinieces Laumas Kokurēvičs skaro kas pauž satraukumu par klimata pārmaiņām. Ir četras tēmas, kā meža izciršana, industriālā lūkkopība, piesārņošana un fosilo kurināmo atdedzināšana. Mums vēlējos tā kā iepīt viņus karogos, iedvesmojoties no sakrālās mākslas. Triennāles trešais notikums Vecrīgā ir Mencendorfa namā. Mana ideja bija apvienot tādus tradicionālos materiālus kā līns un džuta ar mūsdienīgiem materiāliem optisko šķiedru. Šis apvienojums rada šo mākslas darbu pievilcību. Piemēram, šīs darbs radīts iedvesmojoties no zemūdens augiem. Šovakar tiek godāgoti trīs uzvarētāji. Galvenā balva lietuviešu māksliniecei Loretai Švaikauskienai par darbu Dzels priekškars, otrā vieta zviedru autorei Kerstinai Lindstrēmai par simbolu spēkam, krāsotām armijas sagām, trešā vieta poļu māksliniekam Jonatanam Jurkovskim par veltījumu 4 Covid laikā mirušajiem draugiem. Anete Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.